Drošības instrukcija darbā ar urbmašīnu. Pedagogs apskata iekārtu un pārbauda to. Darba virsmas apgaismojumu, elektroierīces iezemējumu, detaļu piespiedēju pareizu novietojumu un nostiprinājumu. Pirms darba uzsākšanas uzģērbjam piemērotu priekšautu. Un uzliekam aizsargbrilles. Sakārtojam garus matus ar matu gumiju. Sakārtojam darba vietu, noņemot visus nepiederošos priekšmetus. Pedagogs kopā ar audzēkni pārbauda urbmašīnu tukšgaitā, tās ieslēgšanas un izslēgšanas pogas darbību. Zaļā poga ieslēgšana. Sarkanā izslēgšana. Urbja asinājumu vai tam nav plaisu vai kādu citu defektu. Veic urbja stiprinājumu patronā. Vēlreiz pārbauda urbja pareizu nostiprinājumu patronā, ieslēdzot un izslēdzot darbgaldu. Audzēknis pirms darba sagatavo detaļu urbšanai, veic centrējumu. Nelielu detaļu urbšanai lieto urbšanas spīles. Kārtīgi nostiprina detaļu spīlēs. Veic pārbaudi, vai urbis atrodas pretī urbšanas vietai. Tikai pēc tam veic urbšanu. Ieslēdzam darbgaldu un ļaujam tam uzņemt apgriezienus. Motoram atļaujot sasniegt vajadzīgos apgriezienus, audzēknis tuvina urbi paredzētajai detaļai. Urbšanu veids bez uzspiešanas, ļaujot urbim pašam veikt darbu. Aptur urbmašīnu izslēdzot, elektrodzinēja sarkano pogu un nogaida, lai tas pilnībā apstājas. Notīra skaidas no izstrādājuma, izmantojot birsti. Sasniedzamais rezultāts – veikts urbums koka detaļā atbilstošā vietā. Darbu beidzot, sakārto darba vietu un atstāj to tikai ar pedagoga atļauju.